Pilsētziņas. Atrasts vēl viens narkotiku pārdozēšanas upurs. Negadījums vai veiksmīgs pašnāvības mēģinājums. Jaunietis atrasts pēc tam, kad kaimiņiena Vera nelāk priekšnojauta vadīt, izsaukusi policiju. Gados jaunais narkomāns pārdozēs heroīnu un mizi. Kā dzīst mediķi, šādu gadījumu, diemžēl, nav retu. Kur tās sasūtītās šķiltavas palika? Atceros savu pirmo kāsiet. MC Ābols. Yo! DJ! Nekad nemainās mana bloka ielas. Tas ir konstants kā vielas, kuras uzņem ar kāsī vai vienu otru nāsī. Lai justu dzīvi, netik stīvi, kas par to, ka regresīvi kļūst daļa smadzeņa auda. Ja esi gudrs, parādi man naudu. Dzīvot māku, ne jau vakar sāku. Un man ir ieteikums no mana geto tums. Beidz spairīt pumpas un kļūst kā es. Mr. Double G, es gangster MC Ābols. Nav nekāds pajols vai pārējoša mūs. Ej, nāc piesēdi, patusē ar mums. Jā, un mēs tad ir Džeksiņš, es tajā čatā ierakstu. Man neiet vispār, neiet man DC++, nekas nesēčojās. Es viņam saku, tu stulps, ieeši setiņos un uzliec, ka tu esi aktīvais. Jo, DJ, nekad nemainās mana bloka ielas. Tas ir konstants kā vielas, kuras uzņemās... Ei, čau, tu arī atnāc beidzot!
kulīgs pārdīs, ko? Mēs tie ar Džekiem jau tursējam, pilnās parā! Jau, veči! Nāc, pievienojies mums, būs kā mūsējais! Tātad, nākamajā dienā, kad tu izkāps no gults un atvērsi savu saizkars pārdomā, pārdomā, ko tu esi darījis un darījis, pārdomā savu dzīvi. Nē, es tāds kā visi, esi tāds kā es. Visi esiet tādi kāds es, lai visi būtu kā es. Jā, tas būs spēks un tas būs nevis kaut kāds aizliegtais grēks, bet tā būs iela. Iela, kur papildina viela. Peace. Jā, hev ņems labais. Kas tu stūps esi? Nu, kam tu kas? Dod? Nā. Šeit, šeit, dod man. Man tāpat neviens nesaprot. Čau. Garlaicīgi cilvēki slikti palikt. Ejam labāk prom no šeit. Man besīli. Učuki neliek mieru. Viss tik garlaicīgi. Ai. Viņu viss tak neko nesaprot no dzīves. Pamēģin širot. Tas liks viņiem visiem pazust. Ai, nē. Man kaut kā nevelk. Man vispār tagad jāiet uz kontroldarbu. Žēl gan, laba manta. Jā, klausos. Sveik. Ā, čau, mīņais. Man te kaut kas jāsaka. Zini, man liekas, ka mums laikam nekas nesanāks. Ko? Esam pārāk atšķirīgi. Es nesaprotu, kāpēc? Nezvan, lūdzu man vairs. Bet... Atā. Var palīdzēt? Man vajadzētu kaut ko nomierinošu. Nu jā, mums ir dažādi nomierinoši līdzekļi. Bet es bez recepts nevarēšu jums pārdot tos. Redziet, sākumā darīsim tā. Jūs aizejat pie ārsta, un tad viņš jums noteiks, kas tieši jums ir nepieciešams. Un tad nāciet ar receptīti. Vai skaidrs? Vai, kur tu palika, meitenīt? Atvainojos, jaunkundz. Vai jums jau nepieciešama palīdzība? Es gribēju kaut ko nomierinošu. Aptiekā nedabojāt. Man ir tieši tas, kas ir jums vajadzīgs. Ļoti laba lieta. Un galvenais, nevajag nekādas receptes. Es jau zinu, dzīve nav joka lieta. Ir brīži, kad nepieciešams kaut kas nomierinošs. Pirmo reizi iedošu jums nelielu atlaidību. Tā kā ziniet, ja kādreiz vēl nepieciešams kaut kas. Tāpat vieglāk nepaliek. Mm.
Nevar, tik garlaicīgi ballīte. Vovo, un Džeki arī galīgi nekādi. Ej, forši dziesma! Ej, paklau! Tu nav tāds pašs kurps kā man? Nē! Čo! Tu esi uzvilkusi tādas pašas kurps kā es? Čo! Čo, kā tu vien? Apbrīnoju to bezkalnību. Kā tu tā varēji vispār izdarīt? Pāc, tu neteici, ka šodien to vilks ir tieši tādas pašas kurps. Es gribēju labi, kādas ir tādas ir. Evu, paskaties, re, kur foršais atnāca. Tas tur nūr. Ej, jau! Bet tu negribi gadījumā ar mani padējot mazliet. Ko? Nu, kas ir? Nekas nezināk, jā? Nevajag iedot kādu ripu drosmei. Dovai, iedod viņu. Būs labi. Še paturi, vecīt. Tu līdz sameklēšu. Ejo, menti, tinamies! Čekam, kuriem? Tā, ko? Kas mums te notiek? Nē, narkomāns, jā? Nē, tas... Tu nāksi man līdzi! Nē, tas nav mans, nē! Tas nav mans, nē! Tu ņemsi vienreiz vai neņemsi? Ko? Nē, man nevajag, nē! Nē! Ej, blondā, še. Ārprāts, viņš mani tā paskatījās. Es nevaru, viņš ir tik jauks. Superīgi. Nu, ko tu stāvi? Nu, taču ej, iepazīsties ar viņu. Es nezinu. Es kautrējos. Ai, nu labi. Es iešu arī. Ārprāts, laimīgā. Sveiki! Nevēlies padīt? Aha! Kāds prieks vakars! Man prieks, ka es tev satiku! Atnesīšu vēl kaut ko iedzert. Zini, nu tu ļoti jauki izskaties. Paldies! Klau, ejam uz kādu klusāku vietiņu. Nē, Nu, zaķi, beidz. Nu, nelauzies. Nē. Nenopirkās, saproti. Nekas taču nenotiks. Nu, labi, bet tikai šoreiz. Apsoli. Nu, apsoli. Aha. Sveika. O, tu? Kur tu biji? Kādēļ tik ilgi nezinīji? Ilgi nevarēju saņemties tev piezvanīt. Ir kai. Kas noticis? Man tev kas jāsaka. Ir noticies kaut kas patiešām šausmīgs. Stāsti, kas? Es pat nezinu, kā lai to pasaka. Redzies, te pirms kāda laika biju satusējis ar tādiem cilvēkiem. Nu, vārdu sakot, vienreiz viņi, nu, mēs niekojāmies ar narkotikām.
un es viedoru heroīnu. Tikai to vienu reizi. Nu, beidz. Kam negadās kļūdīties? Jā, bet es biju pārbaudīties. Man ir... Un man ir HIV. Dievs! Piedod, es nezinu. Lūdzu, šodien pat aizēju uz HIV testu. Piedod. Nē, paldies. Tu esi iekritis.